Svēto rakstu lasījums no pirmās vēstules korintiešiem 4. Nodaļas. Lai ik viens mūs uzlūko kā Kristus kalpotājus un Dieva noslēpumu namturus, bet no namtura tiek prasīts vienīgi, lai viņš būtu uzticams. Man neko tas nenozīmē, nedz, ka jūs mani tiesājat, nedz cilvēku tiesa, nedz arī es pats sev esmu tiesnesis. Es pats nekādu vainu pie sevis neapzinos, taču tas mani neattaisno. Vienīgi kungs ir mans tiesnesis. Tā ka netiesājiet pirms laika, kamēr nav atnācis kungs. Viņš nāks un apgaismos tumsā apslēpto un darīs redzamus sirds nodomus, un tad katram būs sava uzslava no Dieva. Bet to visu, brāļi, es attiecinu uz sevi un uz Apollu jūsu dēļ, lai jūs pie mums mācītos likumu, neko vairāk par to, kas ir rakstīts, lai jūs kāda viena dēļ nekļūstat uzpūtīgi cits pret citu. Kas tevi dara pārāku? Kas tevi ir tāds, ko tu nebūtu saņēmis? Un ja tu esi saņēmis, tad ko tu lielies, it kā nebūtu saņēmis? Tie ir svēto rakstu vārdi. Vēstule korintiešiem ir viens no tiem rakstu tekstiem, kuriem ir diezgan plaši un spilgti zināms vai nojaušams konteksts. Proti, Korinta bija bagāta pilsēta, svarīgu tirdzniecības ceļu kontrolētāji. Otrkārt, tā bija pilsēta, kas bija uzcelta no jauna, pēc ilgstoši pavadīta drupās laika. Un to cēla un tajā apmetās daudz brīvlaisto un kļuva bagāti. Tātad tā bija jaunbagātnieku pilsēta. Un treškārt, ja tā varētu teikt, tā bija vairāk sportisku derību nekā kultūras tradīciju nesēji vai cienītāji. Kadreiz šodienas pasauli arī daži mēdz salīdzināt ar Korintas draudzi, un dažkārt varbūt tur ir sava daļa patiesības. Bet par Korintas draudzi, kurai rakstīja Pāvils, tā viņš pats bija arī šīs draudzes dibinātājs un veidotājs kopā ar vēlāk viņam sekojušu līdzbiedru Apollu. No daudzām detaļām Pāvila rakstītajā gan šajā vēstulē, gan citos tekstos rodas diezgan skaidrs priekšstats, ka brīžiem jaunā mācība bija kļuvusi šajā vietā, šajā vidē par tādu kā modas lietu, kā vēl vienu apliecinājumu tam, cik mēs esam labi, dziļi, pareizi, gudri, iepretīm visiem pārējiem, kuri tādi nav. Šāda ievirze jau pati par sevi būdam aplama, attiecībā pret pašu mācības būtību, protams, tūlīt izvēršas ne tikai par vēl vienu veidu, kā paaugstināties iepretīm citiem ārpus mācības esošajiem, bet neizbēgami rada arī savstarpēju sāncensību un šķelšanos. Korintas gadījumā daži sevi bija sākuši sludināt par Pāvila, citi par Apolla sekotājiem, un Pāvils no kādiem draudzē acīm redzami bija saņēmis kādu noniecinājumu un pretestību, jeb ticis tiesāts. Tas ir šodienas rakstu vietas konteksts, proti fons tam, ko Pāvils vēlējās pateikt korintiešiem. Bet tēma, ko šovakar pārdomāsim, izriet no tā, kādā veidā, ar kādu dziļumu, Pāvils atbild uz šo te tik ikdienišķo cilvēcīgas skaudības, greizsirdības un godkāras izaicinājumu. Jo tajā ir daudz vairāk nekā tikai atbilde uz tā brīža vajadzību izskaidrot korintiešiem viņu maldus. Un šo tēmu šim vakaram iezīmē Pāvila vārdi, tā ka netiesājiet pirms laika, kamēr nav atnācis kungs. Viņš nāks un apgaismos tumsā apslēpto un darīs redzamus sirds nodomus,
un tad katram būs sava uzslava no Dieva. Netiesājiet pirms laika. Tas, protams, attiecas uz ikvienu cilvēku kā pamudinājums vai atgādinājums būt vērīgam pret to, kas ir savas rīcības, sajūtu, attieksmes pret citiem cilvēkiem īstais cēlonis. Tas ir atgādinājums neļaut sev izdarīt pārsteidzīgus secinājumus, piesargāties no automātiskām reakcijām, pirmkārt jau, lai galu galā atturētu no līdzdalības postošos, dažkārt pat iznīcinošos procesos, kas laiku pa laikam ir raksturīgi cilvēku sabiedrībai. Ir tik viegli saskatīt citā cilvēkā dažādus trūkumus, nepilnības, sajust nepatiku, skaudību, greizsirdību, un tad šķiet tik pamatoti paust savu attieksmi, vai vismaz norobežoties un atgrūst. Argumenti vienmēr atradīsies, lai aizbildinātu jebko, dažkārt pat grūti aptveramas ļaunprātības, bet visbiežāk jau tā ir tāda ikdienišķa vienaldzība, novēršanās un kluss nosodījums. Turklāt, cik vienkārši un varētu teikt dabiski ir ļauties šādām sajūtām, tikpat sarežģīti ir ar aizrādījumiem vai pamācībām mēģināt cilvēku no tā atturēt vai mainīt, izvest no šī tik dabiskā stāvokļa priekšstatiem un aizspriedumiem. Tieši tādēļ Pāvils iet tālāk, nepaliekot pie vienkāršās pamācības vai aizrādījuma netiesāt. Vārdus pirms laika viņš skaidro tālāk ar vārdiem, kamēr nav atnācis kungs. Viņš nāks un apgaismos tumsā apslēpto un darīs redzamus sirds nodomus. Tas tiešām ir solis tālāk, nākamā izpratnes pakāpe. Un lasot šos vārdus, iedziļinoties, tu nāc pie diezgan acīm redzama, tomēr jau cita dziļuma, cita veida izpratnes, pārākas par vienkāršu aizrādījumu pieņemšanu. Šajā brīdī vēl nepētot sīkāk, ko nozīmē Pāvila minētā kunga atnākšana. Paskatīsimies uz vārdiem par to, ka tajā brīdī būs apgaismots tumsā apslēptais un kļūs redzami sirds nodomi. Un tad, kā rakstīts, katram būs sava uzslava no Dieva. Šādā izpratnē runa šķiet jau ir par cilvēku, kas spēj apzināties un pieņemt to, ka cita cilvēka rīcības motīvi, izturēšanās, pasaules redzējums, lai arī tev ne īsti pieņemams, tomēr sakņojas kādās lietās, ko tu nezini, kas ir tumsā apslēpts. Tu nezini, kas ir noticis otra cilvēka pagātnē, kas viņam sāp, kas viņu ir padarījis tādu, kā viņš ir. Tu jau apzinies, ka iespējams cita cilvēka sirds nodomi vai alkas ir pavisam cilvēciskas. Tikai varbūt viņš tās nespēja pilnībā izdzīvot kādu baiļu vai ievainojumu dēļ. Un tas jau ir liels solis uz priekšu. Tava rīcība un izturēšanās iespējams būs filozofiskāka, ja tā var izteikties. Tu spēji daudz ko izskaidrot. Tu spēji izrādīt līdzcietību, savaldīt savu vajadzību, izteikt kategoriskus spriedumus, vai piedalīties kādā kolektīvā nosodījumā. Es domāju, ļoti bieži šie vārdi par tumsā apslēpto un par sirds patiesajiem nodomiem tieši tā tiek sajusti, kā pamudinājums ieraudzīt, ka otrā cilvēkā ir apslēpts daudz kas, ko tu nezini, nesaproti, un kā pamudinājums nesteigties ar secinājumiem. Šajā gadījumā apziņa, prāts vairs nekalpo tam, lai radītu pamatojumus citu tiesāšanai, līdz zināmai robežai, protams,
Vai lai pamatotu tik pierasto dalījumu savējos un svešajos, un atkal līdz kādai robežai, kur nu katrs tās novelk. Tā ir pilnīgi racionāla sapratne par to, kāda ir pasaule, kāda ir cilvēka daba. Arī par to, ka mūsu kultūrā, piemēram, kristīgajā ticībā, ir, ja tā var teikt, iekodēti kādi principi, rīcības modeļi, kuri var ierobežot ļaunumu izpausmes, ved pretī vienlīdzīgākām attiecībām un katra cilvēka cilvēciskajām tiesībām. Lielā mērā tas ir pamats visai mūsu, vismaz rietumu civilizācijai, pasaules uztverei, tiesību sistēmām un sabiedriskajai kārtībai. Vai vismaz esam nepārtrauktā ceļā uz to, un tas ir labi. Tomēr, apspriežot šo izpratnes virzienu, es apzināti atliku malā vārdus, kamēr nav atnācis kungs. Redzat, manuprāt, lai arī spēja apzināties, ka ir jābūt uzmanīgam ar otra cilvēka tiesāšanu, ir ļoti svarīgs solis uz priekšu. Mēs tiešām nezinām, kas ir apslēpts tumsā un kāda ir katras sirds nodomi. Tomēr īsta pārvērtība iet vēl tālāk un dziļāk. Ko es ar to domāju? Vārdi par tumsā apslēpto un par sirds nodomiem nav par citiem cilvēkiem. Tie pirmkārt ir par mani, tev par tevi. Netiesājiet pirms laika, kamēr nav atnācis kungs. Viņš nāks un apgaismos tumsā apslēpto un darīs redzamus sirds nodomus, un tad katram būs sava. Uzslavu no Dieva. Runa ir par manā, proti, ikviena paša dvēselē tumsā apslēpto. Par ikviena paša sirds nodomiem. Un viss samazglojums, ap ko vērpjas visas attiecības, nosodījums un līdzcietība, aizvainojums un piedošana, tā ir mūsu katra paša dzīves un pieredzes izveidotā patība, mūsu ego. Tas ir lielais, tumsā apslēptais, ikvienā no mums. Ir labi apzināties, ka otrā cilvēkā ir apslēpts daudz, kas nezināms, ka nevajag steigties ar spriedumiem un nosodījumu. Taču viss tas tomēr paliek tikai virspuse, kamēr neieraugi tumsu pats sevī un neuzdrošinies to uzlūkot. Jo tikai tā būs iespējams ieraudzīt visu, kas tajā ir apslēpts. Un tikai ieraugot apslēpto, būs iespējams patiesi sajust, ko nozīmē arī otra cilvēka sāpes un centieni. Uzlūkot tumsu sevī, savas sāpes, visu to, kam bija jābūt, bet kas nav piepildījies, ir ļoti sarežģīti. Mūsu dzīves un pieredzes izveidotās, mūsu pašu patības pamats un uzdevums ir pasargāt mūs no saskares ar to visu. Nodrošināt izdzīvošanu par spīti visam, sakost zobus un turēties. Tomēr dziedināšana, atbrīvošanās, citas attiecības, Dieva valstība un mūžīgā dzīvība nāk pa citu ceļu. Tā nāk nevis novēršoties no tumsas sevī un turoties tikai pie tā, ko gribu redzēt, kā esmu iemācījies domāt, kādiem vārdiem runāt, bet gluži pretēji. Padodoties un pieņemot savu ierobežotību. Bet tam ir vajadzīga droša telpa.
Tam ir vajadzīga uzticama ziņa par to, ka manas dzīvības pamats ir daudz plašāks, dziļāks un tīrāks nekā visa atziņa un saprašana. Kunga atnākšana tajā izpratnē, kā to svinam, piemēram, Ziemassvētkos, ir pielīdzināma apsolījumam, idejai par glābšanu, par iespēju, kā aiz manām robežām, aiz tā, ko redzu, pavisam vēl nemanāms un sīks, ir ceļš uz jaunu pasauli, jaunām attiecībām. Un ir otrā atnākšana, kad būs izgaismots pilnīgi viss un visiem. Taču līdz tam, un arī šajā laikā, kad ejam pretīm visas mūsu ticības centram, Kristus krustam, visas acis ir vērstas uz notikumu, kad visa tumsība, kāda vien ir iespējama cilvēka dvēselē, vērsās pret vienīgo pasauli uzturošo spēku, neierobežotu, pašaizliedzīgu mīlestību un nespēja to uzvarēt. Un vienalga vai esam tie, kuri vienkārši paklausa norādījumam netiesāt, vai netiesāt citus saprotot, ka katrā ir apslēpts kaut kas, ko nezinām, vai arī piedzīvojuši žēlastību, uzlūkot paši savu tumsu. Mums visiem ir viens drošs pamats – atziņa, ka pasauli uzturošā Dieva mīlestība ir pārāk par visu, arī aiz dzīvības un nāves robežām. Tāpēc kunga atnākšana ir arī ik viens brīdis, kad varam būt viens otram līdzās, līdzdalīt to, ko esam saņēmuši, un kaut uz brīdi ļaut piedzīvot izjūtu, ka netiec tiesāts, bet gan mudināts ieskatīties viņpus tumsas, jo tur gaida augšām celšanās. Amen.